Šī lekcijā mēs pieskarsimies divām būtiskām lietām lapas proporcijām un moduļu tīkliem, kas tad ir mūsu priekšmeta nosaukuma otrā daļa. Bet sāksim tātad ar proporcijām. Es bieži tipografikā lietoju salīdzinājumu ar arhitektūru, un šoreiz tātad arī salīdzinājums ar arhitektūru jeb ar interjēru. Nu, jūs noteikti arī pēc pieredzes zināt, kad ir telpas, kurās jūs jūtaties komfortabli, ir patīkamas, nu, vienai vai otrai funkcijai, un ir telpas, kuras nav patīkamas. Nu, lūk, un diezgan līdzīgi tātad tas ir ar poligrāfijas izdevumiem. Tātad ir izdevumi, kurus jūs labprāt paņemat rokās, šķirstat un turpināt to darīt un lasīt, un ir izdevumi, kuri nav pārāk ērti, un jūs viņus pašķirstāt, varbūt ir interesanti, bet kaut kādu iemeslu dēļ jums negribās viņus ilgāk lietot. Nu, lūk, un tātad par proporcijām, kas tad ir pieņemtas pie mums, kā viņas ir vēsturiski radušās, un kas tad ir labas proporcijas, un kas varbūt ir netika labas. Un tad atkal jāsāk ar matemātikas un ģeometrijas likumu izmantošanu, tātad, un atkal tātad jāsāk ar arhitektūru, kad tātad senie arhitekti, mākslinieki, lai radītu proporcijās patīkamu objektu, nevis vienkārši, nu, izdomāju, šeit būs, teiksim, tur 7 pēdas un tur būs 13 pēdas, ja, bet tātad mēģināju kaut kādas proporcijas ar ģeometrijas palīdzību radīt, nu, tas tā kā radīja tādu sajūtu, kad šīs proporcijas tātad ir pareizas un estētiskas un ērtas un labas un tā tālāk. Tas pats arī attiecās uz burtiem, tātad burti, kas, burtu veidi, kuri radās jau senajā Romā, bet tālāk jau apgaismības laikmetā tika tā teikt pārbaudīti un pārtaisīti ar dažādu nu, ģeometrisku vienkāršā vai bišķīt sarežģītāku paņēmienu veidā tātad tika pārbaudīts un šīs te formas uzlabots. Bet šoreiz ne par burtiem, bet šoreiz tātad par papīra formātiem. Tātad papīrs kā tiek lietos dažādiem poligrāfijas izstrādājumiem. Nu, dažādas ir tātad proporcijas arī tātad vienkārši atkārtošos, domāju, tas viss jums ir zināms, tātad Fibonacci skaitļu rinda, kur katrs nākamais skaitlis ir divi iepriekšējo summa, un ja mēs no šīs te skaitļu rindas sākam veidot šādu te ģeometrisku konstrukciju, mēs iegūstam nu, kaut kādu proporciju tātad laukumus, vai arī tātad vienkārši tātad nogrieznes sadalām, tātad arī mēs iegūstam kaut kādas proporcijas. Un arī šeit tātad, ja mēs izveidojam uz šīta zelta griezuma šādu te konstrukciju, ja mēs iegūstam laukumu ar šādām te proporcijām. Tie ir tātad, nu tādi zināmi un ne tikai ja tagad mēs runājam par poligrāfiju, bet protams arī visur citur mākslā, arhitektūrā lietots attiecības, bet ja mēs tātad pievēršamies vairāk tātad tieši poligrāfijai, grāmatizdevniecībai, tad ja mēs paanalizējam nu, sākot tātad no renesances, kad grāmatas sāka iespiest, tātad dažādas formātas, kuri arī tātad tika kaut kādā veidā ģeometriski meklēt, tātad sākot ar kvadrātu, kas varbūt nav tas ērtākais formāts, ja, uz 5-stūra bāzes tiek veidots kaut kādas lapu attiecības 6-stūra, ja, tātad faktiski šīta ģeometrijas instrumentu izmantošana tātad visu laiku eksistē tātad kā tāds instruments radīt labākas proporcijas nu, grāmatai vai kādam citam izdevumam. Savukārt mūsdienās
nu, mēs nevaram īsti atļauties katrs ražot vai pasūtīt kaut kādu savu izmēra proporciju papīru, un, protams, ja tā tad industrija ir vienojusies par kaut kādiem standartiem, un tad par šiem te standartiem arī mēs parunāsim. Ja, tātad standartizēta papīra formāta lietošana vienmēr būs lētāka. Protams, mēs varam izdomāt arī kaut kādas nestandarta formātus, un ja jūs, nu, teiksim, kaut vai tajā pašā grāmatnīca aiziesiet ar mērlentu un pamērīsiet kādi formāti, jūs teiksiet, jā, bet katrs ir savādāks. Jā, kaut kādās robežās katrs var atļauties kaut kādas atšķirības, tomēr tādā globālā mērogā tie ir diezgan līdzīgi visi izmēri. Nu, lūk, un te mums ir tāds formāts arī tātad balstīts uz ģeometrijas. Ja mums ir kvadrāts, un diagonāla mums tātad ir kvadrātsakne no 2, un to diagonālu mēs šeit ieliekam tātad rādījusa centru, un to rādījusa novākumu šeieni mēs iegūstam lūk šādu te proporciju formātu, kur viena mala ir 1, otra tātad mala ir kvadrātsakne no 2. Nu, lūk, un mēs esam nonākuši pie mums labi zināmā formāta, A formāta. A formāts radās Vācijā 20. Gadsimta 20. Gados, un vēl ar vien tātad ir aktuāls, un arī mēs viņu tātad lietojam. Kas ir raksturīgs šim te A formātam? Tātad mēs iegūstam lapas ar proporcijām, kuras visu laiku saglabājas. Vienalga, kādu izmēru mēs lietojam. Vai tas ir A1-nieks, vai tas ir A5-nieks, vai A7-nieks. Visur šīs te proporcijas ir vienādas. Tas ir būtiski. Šim te formātam tā ir tātad, nu, tāda liela priekšrocība. Ja? Mēs faktiski varam uztaisīt, nu, pieņemsim plakātu. Ja? Un mums pasaka, jā, bet mums vajag arī kaut kādā A4 flyeru. Mēs vienkārši to dizainu samazinam, nemainot tātad proporcijas. Mums iznāk tieši tas pats. Tātad par izmēriem. Tātad A formāts. Nu, visas zināmākais izmērs, ko es arī tātad naktī, ja mani pamodinātu un es pateiktu, tas ir A4 formāts 210x297. Tad no tā arī izejot, nu, var arī visus pārējos formātus izdomāt, jo faktiski tātad iznāk, kad dalot tātad šo te uz pusēm, mēs iegūstam šo te, vēl dalam uz pusēm, vēl dalam tā, vai arī augšupējošā virzienā tātad saliekam 2A4-nieks, mēs iegūstam šo formātu, saliekam 2A3-nieks, iegūstam šo te un tā tālāk. Un tādā veidā, ja mēs varam, nu pat ja mēs visus nezinām, es arī godīgi sakot, nezinu no galvas visu šos formātus, ja, tātad tādā veidā mēs varam šos te formātus atvasināt. Var rasties jautājums, ja būtu auditorijā, tad es jums uzdot jautājumu, vai jums nešķiet dīvaini šie izmēri, ja? Nu, pat tas A4-nieks mums viss tātad zināmākais 210, nu, labi, 210, 297, vai tad nevarēja vēl pielikt tos 3 mm un būtu, nu, 300, ja? Vai arī vēl labāk tas būtu 200 un tas būtu 300, ja? Un viss būtu kārtībā. Atgādina tātad, ka šīs formāts mums ir radies ģeometrisku konstrukciju rezultātā. Tas nav matemātisks. Ja mēs matemātiski izdomātu proporcijas, tad jā, tad būtu 20x30, teiksim, jā. Bet tā kā tas ir ģeometriski radīts, tad līdz ar to tātad mums jāsadzīvo ar šādiem izmēriem. Nu, un, protams, kā plusā mēs iegūstam to, ka šīs te proporcijas mums visiem formātiem ir vienādas, jo, nu, pamatā tātad ir šī te ģeometriskā konstrukcija, nevis matemātiskā konstrukcija, kur mums tātad šāda veida proporcija attiecības nesaglabātos. Šeit mums ir tātad arī tādi globāli lieli izmēri kā 4A0 un 2A0, neesmu nekad sastaps arī A0, īstenēs sastaps, ja, lielākais, ar ko ir nācies tātad sastapties, tas ir A1 formāts. Tālāk mums ir B sērija.
Kas mums ir B sērija? Tātad radot A sēriju, radās arī vajadzība, ka tomēr īsti ar visiem šiem te formātiem nevar iztikt, un ir vajadzīgi formāti nedaudz lielāki. Un tāpēc tika radīts B formāts, kur tātad mēs redzam, salīdzinot, mēs redzam, ja, ka šeit mums ir nu, teiksim, īsākā malē 841, šeit īsākā ir 1000, ja, tātad, ja, lielāk šie te formāti, tātad vienkārši kā dažādība, lai nebūtu tikai, nu, piesiet absolūti šim te vienam formātam. C sērija. Kas ir C sērija? C sērija mums ir aploksnes. Tātad arī jūs, tad, kad jūs rakstiet kursa darbus vai rakstīsiet diplomu darbu, tātad arī jāaprakst, kādas aploksnes ir. Tātad, nu, tātad šeit mums ir tātad šo te aplokšņu formātu un izmēri. Te gan jāsaka, kad ražotāji nepieturās ļoti stingri pie šiem te izmēriem un, nu, viņi ir tādi, teiksim, rekomendējoši, ja? Ja, teiksim, A4 jūs, nu, jā, tiešām jūs nopirksiet vienalga, kurā veikalā jebkuru ražotāju un izmērs būs precīzi šāds, ja? Aploksnes būs ļoti dažāda izmēra, un, jo tas nav tik būtiski. Ja? A4 formāts ir vajadzīgs priekš printera, tur jābūt vienādiem, tur ir standarts. Aploksnes varbūt nedaudz lielāks, nedaudz mazāks galvenais, lai viņas pildītu savu funkciju un varētu ielikt iekšā tā tad vajadzīgo tekstu. Nu, un te vēl tā, tad tāds vēl viena schēma ar šo te A standarta formātu, un te mums ir divi ar sarkanu uzzīmēt formātu letter un legal. Par to mēs arī tūlīt tālāk parunāsim, tie ir amerikāņu standarti. Un šeit viņi speciāli tā tad ir izcelti, lai mēs uzmanamies no šiem te standartiem, jo visas programmas ir amerikāņi, ja mēs uzstādām jaunu programmu, tad viņi parasti arī mums uzreiz piedāvā kaut kādu letteru vai legālu formātu, un mēs uztaisam kaut kādu dizainu, un pēkšņi nevaram precīzi izdrukāt, ja, jo tas nesakrīt, tā kā no tiem tā tad uzmanamies. Te mums ir tā tad B formāts, un te mums ir tā tad C formāts. Kāda tad ir šī te A, ja BISO standarta izplatība. Tātad izplatība ir diezgan liela. Šeit vieglāk ir nosaukt tās valstis, kuras neizmanto šo standartu. Tātad šeit ir valstis, kas neizmanto ASV, Kanāda, Meksika, Kostarika, Kolumbija, Venecuela, Čīle un Filipīnas. Ko tad izmanto Amerika? Es nezinu, ko izmanto Čīle un Filipīnas, bet tātad, ko mums izmanto Amerika? Un Amerika mums izmanto tātad šādu dīvainu formātu, un, protams, pēc loģikas viņš stipri atpaliek no A standarta formāta. Mēs redzam, ka jā, kaut kas kaut kur varbūt augstumos šeit sakrīt, šeit pēkšņi nedaudz nesakrīt, ja. Šeit mums arī katrs ir savādāks, ja, diezgan tātad liels haoss ir tātad šinī te Amerikā izmantotajos papīros un papīra formātos, un to viņi arī tātad paši atzīst, kad nu, viņi apskauž Eiropu un pārējo nu, pasauli lielāko daļu, ja, kas tātad lieto šo te A standartu, bet, nu, kā zinām, tātad lielai valstī grūti pāriet mainīt kaut kādas standartas kaut kādā brīdī, bet nu, tātad, diemžēl, tātad viņi ar to mokās. Kādi vēl ir standarti? Nu, varētu būt tātad šāds te Padomju Savienības standarts, GOS standarts, nu, droši vien, ka tāds jūs nesastapsiet, bet nu, vienkārši kaut kur kaut kādos varbūt aprakstos jūs pēkšņi sastopat šādu standartu vēsturiskos aprakstos, un tad jums, lai jūs zinātu, kas tas tāds ir, nu, tas arī principā ir uz šī te A standarta bāzēts, bet nu, tikai ar nosaukumu GOSTA, tad aprakstīts pēc GOSTA. Te ir vēl dažādi tādi standarti, ko dažādās valstīs lieto, un te ir tātad Zviedru standarts, kurš daļēji sakrīt ar A standartu, bet tā tad ir arī vēl kaut kādas savas. Šeit mums ir tā tad laikrakstu dažādie izmēri, kā mēs redzam, arī atšķirās ļoti.
Ir kaut kādi precīzā četrinieki, ja, bet tā tad ir pārējie faktiski mums ir lielāki un katram ir savs, nu kaut kā vēsturiski izveidojies savs izmērs, nu tādā ziņā, nu it kā viņš šo te standartizācijas, nu likumību tātad pārkāp, katrs tātad lieto kaut kādu savu. Par fotopapīriem. Fotopapīri tātad atšķirās no A standarta un ja jūs ejiet pasūtīt, teiksim, no tā tad runājam par to pašu A4, tātad jūs uztaisat kaut kādu bildīti, jūs gribat tur, nu, tādu A4 formātā un varbūt ielikt rāmī un dāvināt, ja, tad jums var sagādāt vilšanos, jo var izdrukāt vai kaut ko nogriezt nost vai būs baltas malas. Jo fotopapīri, tātad, nu, šī izmēra tātad ir tas mans pieminētais matemātiskais izmērs 20x30, ja. Ja, vai 20x15, ja, teiksim, vai 10x15 kartiņas izmērs, ja. Tātad šeit mums ir tātad tādi nav piesieti pie šī te A standarta. Kā jau es minēju, protams, mēs varam lietot jebkuru izmēru un tā tas arī dzīvē notiek. Ja, tikai nevajag pārspīlēt, jo ja jūs uztaisīsiet kaut ko ļoti šauru vai platu vai vēl kaut ko atšķirīgu no A standarta, tas vienkārši būs neekonomiski. Jebkura tipogrāfija jums to uztaisīs, tikai tas papīrs, kas tiks nogriezts nost, viņš tiks izmests miskastē, bet klients par to samaksās. Ja? Tātad, ja jūs gribat un klients ir gatavs par to maksāt, ja, protams, mēs to varam darīt. Ja? Bet tomēr, tā kā mēs dzīvojam tādā racionālā pasaulē, tad nu, tie izmēri ir diezgan līdzīgi. Un kāpēc es minēju, ja jūs ieiesiet grāmatnīcā un sāksiet mērīt, protams, jūs atradīsiet, ka katrai grāmatai atšķirās pa kaut kādiem milimetriem, pieciem vai pat desmit vienā vai otrā virzienā, tas nav nekas traģisks, jo papīri, kaut arī mēs nu, lietojam šo te A standartu, priekš drukāšanas tie papīri tiek piegādāti lielākā formātā. Un rezultātā tur ir nu, atkāpes iespējas, ja, var variet bišķīt un nu tāda likumība jau nav, kad obligāti mums ir, ja ir grāmata, tad viņai jābūt A5 vai A4 formātā. Nu nav tāda, ja. Protams, mēs varam brīvi variet, bet vēlreiz atkārtošu, ja nav nekāda īpaša ideja, kāpēc mēs to daram un klients nav gatavs par to maksāt, tad tas nav jādara. Pieturamies pie standartiem un tas būs loģiski. Nu, lūk, tas ir par papīra proporcijām. Nākamais tā tad, nu, faktiski tāda lielā un būtiskā tēma – moduļtīkli. Moduļtīkls ir tipogrāfikas režis ar divdimensiju struktūru, ko veido virkne krustojušos vertikālu un horizontālu aslaņu strukturētu saturu. Un atkal tā tad es pieminēšu, piemēram, ar arhitektūru. Ja? Jūs noteikti esat redzējuši augstceltnes celtniecības stadijā, kad ir vertikālas kolonas, horizontāli stāvu tātad plaknes un tātad tādā veidā tā struktūra tiek būvēta. Un viņa stāv tā ēka. Pēc tam jau, kad tā struktūra ir uzbūvēta, ja, tur viss, kas tiek apbūvēts apkārt, varbūt dažādas liektas formas un vēl visādas citas formas, ja, bet pamatā visur tātad ir šī te struktūra. Un tieši tāpatās tā tad ir ar tipogrāfiku. Jā, mēs varam neizmantot moduļu tīklu un kā mākslinieki tur gleznot uz papīra formātu savus buklets vai pat žurnāls, ja, bet tas nestāvēs kopā. Ja, tātad, protams, papīrs iztur visu, bet vienalga tātad, ja, nu, tas nesēdēs kopā, nestāvēs kopā un katra lapa būs atšķirīga. Un protams, arī tāda tendence ir arī tāda žurnāla, kur nu, speciāli netiek izmantots moduļtīkls un katrs atvērums tiek veidots nu, tā pilnīgi brīvi, ja, bet ne, pirmkārt, ne pārāk labi tas izskatās, otrkārt tas prasa daudz lielāku enerģiju šo te žurnāli izgatavot. Ja. Žurnāli, kuri regulāri tiek izdot, viņi to nevar atļauties, viņiem jābūt šim te. Tas ir instruments, ja. Moduļu tīkls, tas ir instruments, kas satura kopā tātad, šos te visus elements, no kuriem žurnāls vai kaut kāds cits izstrādājums sastāv. Atkal pāris tātad no vēstures, ja, tātad šeit ir tātad
Gutenberga Bībeles iespiedums, un redzam, ka ir jau kaut kāda struktūra, kaut kādos blokos mums veidojās, ja? Šeit jau ir jaunāki iespiedumi, un redzam, tā tad jau ir pat rāmīši, kuros tas viss atrodas, atceramies tā tad arī šos te plakātus, kur tā tad tekstam tika atvēlēts atsevišķi logi, kur to izvietot, ja? Reklāmas, kuras ir savos rāmīšos, tā tad, ja? Nu, šādi vēsturiski arī tie piemēri, ka tiek meklēti kaut kāda struktūra un tā informācija sastruktūrēta, lai viņa nebūtu vienā tādā nepārskatāmā kaudzē. Nu, lūk, un šeit tā tad ir grāmata, ko es jums ieteicu apskatīt, nu, labāk izlasīt, bet ja neizlasīt, es mums apskatīt. Jozefs Millers Brockmans Grid Systems, tā tad autors, kurš šo te sistēmu izgudroja un piedāvāja, un te mēs redzam, nu, tādus struktūrētus darbus, kur nav, mēs neredzam pašus moduļu tīklu, ja, bet pēc tā, kā tas izskatās, mēs redzam, ka viss tiešām ir sakārtots un viss ir ļoti struktūrēti. Nu, šeit mēs redzam gan dizainu, gan struktūru, tā tad ir, visi elementi ir piesieti kaut kādiem šī te moduļu tīkla struktūras sietam, un tādā veidā viss ļoti stabili izskatās. Moduļu tīklus var sākt lietot, un nevis var sākt lietot, bet tas jādara sākot ar vienkāršākiem darbiem. Nu, kaut vai tātad tā ir vizītkārte. Jau sākot veidot vizītkārte, tad vajadzētu izveidot kaut kādu rāmīti, kurš tātad mums ir nu, šīs malās vienās, šeit laikam ir tievāks atbilstoši šim te līnijām, ja? Bet tātad mēs kaut kādu kārtību ieviešam. Ja? Nevis tas, ka mēs mēģinām kaut kur planēt ar logotipu vai uz augšu, uz leju vai pa labi, pa kreisi, ne, bet mums tātad ir šī te stingra struktūra, ja? Un kura tātad saskan visā vizītkartē. Nu, vai teiksim kaut kāda šāda, ja, kur šis elements balstās uz tās pašas līnijas, kur šī, un šis arī tātad uz šī pašas līnijas mums balstās. Šeit es esmu savilcis, bet tikai tāpēc, lai parādītu, ka arī tādā vienkāršā darbā var to pēkšņi neievērot, ja, un tad, nu tāds neprecīzs, ja, teiksim, ja šeit šis teksts mums ir šis līnijas, tas nes kāpēc ir palēcies, nav daudz, bet, nu, kaut kāds milimetru viņš ir palēcies, ja, šis tā tad arī mums nav vienādi izvietots, ja, nu, tā tad šādos te vienkāršos darbos arī, bez tādiem vienkāršiem struktūras veidojumiem ir grūti iztikt. Bet, nu, mums tātad, protams, jārunā par žurnālu, un žurnāls tātad jau ir nu, daudz sarežģītāks izstrādājums, ir daudz vairāk dažādi elementi, un tātad arī šeit mums šī struktūra palīdz visu šo te informāciju sakārtot. Tātad par moduļu tīkla sastāvdaļām. Nu, pirmkārt, tātad formāts, ja, tātad tā varētu būt lapa vai atvērums. Tad mums ir termins kā imagine, un tas mums ir brīvās malas, tātad no šīte formāta uz ārpusi, ja, tātad līdz lapas malai, ja, gan sānos, gan augšā, un ja jūs apskatīsiet to InDesign programmā, tātad tur būs nu, papildinošais vārds, tur left margin vai top margin, ja, tātad to ir paskaidrots, kuru no šiem tam margin tātad ir domāts. Flow lines, ja, tātad līnijas, uz kurām tātad mēs kaut ko izvietojam. Moduls, tātad lūk, šajā te struktūrā mums veidojās šādi lodziņi, un tātad tos mēs saucam par moduls vai arī par šūnām. Varam apvienot vairākus šos te moduļus kopā, jo ne jau vienmēr mums jāievieto kaut kāds attēls tikai vienā. Ja, mēs varam viņus apvienot kopā, ja, un tātad šis te reģions. Tad mums kopumā veidojās no šī te struktūras kolonnas. Arī tas ir būtis termins, jo mēs runāsim, teiksim, cik kolonu teksts varētu būt. Ja, tātad vai nu viena, vai divas kolonas, vai trīs kolonas. Un tāpat tās arī rows, tātad horizontālie dalījumi. Tad starp šiem te moduļiem jeb šūnām mums ir atstarpītes, guters. Ja, tātad, nu, arī droši vien, kad viņām būtu jābūt vienādām, bet arī var būt dažādi citi dizaina risinājumi. Nu, un markers, tātad kaut kas ir ārpus
ārpus šīs struktūras. Arī tādos žurnālos ir tāda lapas pušu numerācija, tur varētu būt arī tēma, kaut kāda nosaukuma, kas tā kā ir ārpus šīs struktūras. Te ir vēl viens apkopojums, un kāpēc es šo te rādu, jo kaut kas mums šeit atkārtojās, bet ir arī kaut kas cits. Tātad kāda vēl mums termina? Tātad ir page, tātad tā mums ir viena lapa, un sprīt tātad ir atvērums divas lapas. Tā, vairāk arī laikam nekas nav. Te ir vēl viena attēls ar tādiem nosaukumiem, kuri ir, pirmkārt, viņi ir latviešu valodā. Otrkārt, viņi tātad ir tādi vēsturiski, un šeit ir viens no nosaukumiem, kas man tā kā pietrūkst. Un kas nav tātad arī definēts, nu, tajā pašā pieminētajā programmā InDesign, un tātad apskatīsim, kas mums šeit ir, tāpēc es arī šo te rādu. Tātad mums ir, nu, tie, kas mums saucās angliski margins, tātad top margins mums ir galviņa, nu, man liekas tāds simpātiskāks nosaukums, tad mums ir ārējā mala, un tad mums ir apakšējā mala, nu, tādi tradicionāli nosaukumi, un tad mums ir muguriņa, nu, tie tātad latviešu valodā poligrāfijā ir lietoti termini, jā, bet, nu, tā kā visās programmās, kuras mēs lietojam maketēšanai, ir šie te angļu nosaukumi, nu, tad mēs pārējām uz visiem tur top marginiem un left un right marginiem. Tā, kas mums vēl interesē, tātad poligrāfiskās lietas apgriezta mala krāsu skala mums neinteresē, un tas viss mums neinteresē. Mums interesē tātad nosaukums spogulis. Lūk, un tas ir tātad šis te laukums, kurā tātad mums atrodas tā informācija. Šeit mums tātad bija, angļu valodā tas bija formāts, nu, kas tā kā īsti neko neizsaka. Formāts, mēs varam runāt par dažādiem formātiem, ja? Bet latviešu valodā tātad ir diezgan precīzi tas nosaukums spogulis, un kāpēc es to norādu? Tāpēc, ka man tas pietrūkst, ja? Jo bieži vien, tātad arī konsultējot jūsu darbus, nu, man bieži jāsaka, jā, bet tas spogulis varbūt ir pa lielu vai spogulis ir pa mazu, ja? Šinī gadījumā, tātad, ja mums nav šīta termina, tad man jārunā, ka, nu, tas malas ir pa platu vai malas ir pa šauri, ja? Tātad pa marginiem jārunā, ja? Nu, tas tā kā bišķīt, manuprāt, pietrūkst. Tālāk par moduļu tīkla tipiem. Manuskript grid. Nu, tas tātad ir moduļu tīkls, ko mēs sastopam grāmatās. Nu, grāmatas parasti ir, nu, tas standārta formāts lasāmais, tas ir kaut kur plus mīnus A5 formāts, ja? Un tātad priekš šāda formāta arī viena tātad šī te kolonas teksts tātad ir pieļaujams. Tālāk mums ir kolonu grida, kur mums ir vairākas kolonas, tātad teksts nav viena rindiņa, vienā rindiņā, vienā lapā, bet tātad ir sadalīts vairākās kolonās. Vairāki varianti var būt šinī gadījumā, tātad mums teksts ir sadalīts trijās kolonās. Lūk, šādi izskatās, nu, kā piemērs kādam žurnālam. Vai, teiksim, šeit mums ir tātad vēl viens paraugs. Jā, vai šeit mums ir ne žurnāls, bet tātad web lapa, kur arī tātad ir sadalīts kolonās. Modulārais grids. Arī ar modulāro gridu es pilnīgi droši varu pateikt, jūs sastopaties ikdienā. Piemēram, šeit. Ja, tātad ir atsevišķas ikonas, kuras ir tātad, nu, katrai tātad ir šī te vienāda izmēra šūniņa ir sadalīts. Bet ne tikai, ja, tātad arī tātad var būt internetu veikalos ļoti populāra lieta. Nu, faktiski, jāsaka, gandrīz vienīgais risinājums, kā internetu veikali tiek strukturēti. Baseline grid. Baseline grid ir tātad grids, kur ir sadalīts sīkos horizontālos dalījumos, un, ja mēs ieskatāmies, tad uz katru šīs te zilā dalījuma līnijas atrodas viena teksta līnija. Nu, šādu te
Nes kāpēc, es nezinu, kāpēc arī studenti man arī iepriekšējā semestrī iesniedza tātad darbus ar šādu te baseline gridā izstrādāt žurnāla dizainu, un tas ir, nu, pilnīgi nepareizi. Ja, tas nav tā vieta, kur mums ir jāizmanto tātad šāds te baseline grid, tas ir galīgi garām. Ja, teiksim, lūk, ir kaut kāda šāda te, nu, kur mēs rakstam ar roku, tātad varētu būt, ja, bet ne tātad tādā žurnāla, tātad risinājumā. Un tā atšķirība tātad no citiem gridiem, kad šeit mēs tekstu precīzi piesienam šīm te līnijām. Un no viens puses liekas tas ļoti kārtīgi un ļoti labi. Ja tas ir šāds te teksts tik daudz, jā, tad ir labi, divas tādas koloniņas, jā. Bet, ja tā teksta ir vairāk, tas ir žurnāla atvērums, tad tas mūs stipri ierobežo, un lai arī šis izskatās nepārāk, varbūt labi, šinī gadījumā tiešām viņi varētu palabot, bet, nu, tādā žurnāla variantā mēs nepamanīsim, kad blakus esošās rindiņas nav viena pret otru. Hierarhiskais grid variants. Tātad ļoti bieži tātad tiek lietots web lapās, kur tātad ir dažāda veida šie te dalījumi, nu, atbilstoši tātad, ja, šai te lapas struktūrai, kā tas varētu būt, ja, un kā redzam, tātad, nu, īsti nesakrīt, ja, jo, nu, katram šim te dalījumam ir kaut kāda savs uzdevums, ja ir kaut kāds viens lielais laukums, šeit trijos mazākos, varbūt tur vēl kaut kādos sešos tālāk tiek sadalīts. Kompozīcijas grids, nu, tas varētu būt tātad kaut kādiem atsevišķiem bukletiem, katalogiem, ko mēs veidojam, un tur var būt ļoti dažādi varianti, un atšķirībā no žurnāla, kāpēc es laiku to žurnālu piemin, tāpēc, ka tas jums ir jātaisa, ja? Neaizraujamies ar šādiem kompozīcijas gridiem, ja tas jums nederēs, jo žurnālam jābūt vienādam, un ne jau tikai tāpēc, ka viņam jāizskatās vienādam, bet viņu ātri jāražo, ja, un ja mēs sāksim katru atvērumu domāt, kāda tur varētu būt tā kompozīcija, kaut kāda interesanta oriģināla, tad, protams, tas stipri ievilksies. Nu jā, arī piesauc šeit tad vienas trešdaļas dalījumu vai zelta griezuma tātad Fibonacci spirāli, tātad varētu būt dažādi, nu, palīgi instrumenti, kas mums palīdz šo te kompozīcijas gridu veidot. Tālāk, kāda vēl būtu? Ja mums ir tātad vairākas kolonas, mums varētu būt varianti, ka mums ir simetriskais grid un asimetriskais. Un atkaujas, ja mēs veidojam kaut kādu katalogu vai nelielu izdevumu, jā, mēs varam lietot arī kaut ko asimetriski. Ja tas ir žurnāls, neiesaka aizrauties ar asimetriskiem gridiem. Jā. Tas būs diezgan sarežģīti, un, nu, ja tiešām mums žurnāls būtu jātais, jūs ar to netiktu galā. Ja ir vairākas kolonas, tad cik kolonas varētu būt? Nu, šeit arī žurnālam nav daudz variantu. Žurnāls tātad ir tuvu A4 formātam, tātad viena kolona nederēs, tā būs ļoti gara rindiņa. Un faktiski divi varianti, divas vai trīs kolonas. Jā, šeit varbūt arī apakš visādi dalījumi, teiksim, varbūt četras kolonas, kuras ik pa brīdi apvienojās kaut kādos komplektos un pāros, un šeit varbūt seši dalījumi, ja? Bet katrā ziņā tas tātad nenozīmē, ja šeit būs sešās kolonās, ka mēs varam tikt jau kolonu, nu, kā mums iznāk, teiksim, šeit, ja mēs dalām sešās kolonās. Tātad kolonu platums ar reālu tekstu, divi varianti, trīs kolonas vai divas kolonas. Nu, lūk, kam tad tas viss ir vajadzīgs, ja? Tātad es ceru, ka varbūt no tiem piemēram tas tika skaidrs, bet tomēr tātad vēlreiz, ja? Moduļu tīkli organizē saturu, ja? Tātad visi objekti, kas mums ir jāliek, mums ir skaidrs, kur likt, ja? Gan vertikālā, gan horizontālā virzienā. Moduļu tīkli padara dizaineru darbu ātrāk, arī to jau es pieminēju, ja? Tātad, ja mēs taisām kaut kādu oriģinālu, individuālu darbu, labi, ir laiks, varbūt daram, kā gribam, bet žurnāls jātaisa ātri.
Moduļu tīkli padara saturu uztveramāku. Tātad ir skaidrība. Tajā struktūrā mēs atveram tātad žurnāla atvērumu un mēs skaidri redzam, kas ir svarīgs un kas tātad ir nākamais pēc nozīmības. Moduļu tīkli atvieglo dizaineru komunikāciju lielākā kopīgā projektā. Atkal tātad iet runa par žurnālu, tātad nav nekāda strīda vai bišķīt pa labi vai bišķīt pa kreisi, tātad ir skaidrs moduļu tīkls un ieliekam un tur nav nekādi lieki laika tēriņi. Moduļu tīkli sabalansē vienā projektā dažādas kompozīcijas objektus. Moduļu tīkli dažādu saturu lapām piedos vienotu izskatu. Moduļu tīkli uzlabo teksta hierarhiju un moduļu tīkli palīdz veidot balto lapu par balto lapu, kas tā tāda ir. Ja nav zināms, tad balto tēlpu es atvainojos, ja, tad tas būs kādā citā reizē. Te tātad apskatīsim piemērus, kā tiek veidot šeit tātad ir tāds klasiskais piemērs. Mēs visu laiku arī atgriežamies pie vēstures un vēstures saknēm, kā tad tiek veidot. Un šeit tātad kā tad tiek veidot šī te dalījums starp spoguli un ārējām malām, ja, tātad kaut kādā klasiskā izdevumā. Šeit tātad ir piemēri. Kā mēs ģeometriski tātad to darām, tātad tiek sadalīts pa diagonāli, tur diagonāli mēs iegūstam tātad kaut kādus šos atbalsta punktus. Tālāk mēs sadalām zelta griezumā. Tālāk mums vēl ir šīs te papildus līnijas, mēs vienkārši pagarinām, iegūstam šīs te hanging line, kur atbalsta kaut kādi objekti. Var balstīties. Nu, un beigās tātad mums ir tātad šāds te struktūras dalījums. Te ir vēl tātad dažādi pēc nosaukumiem Van den Grafa, jā, vai Tišolda, zelta griezuma kanons, lūk, viduslaiku Tišolda, zelta griezums, vēl tātad šāds te. Kāpēc es šos te rādu, lai atkal nu, tātad parādītu šo te vēsturisko saikni, bet tas nenozīmē, ka mums šādā veidā tagad ķeroties klāt pie žurnāla vai arī pie kāda cita darba, mums jāsāk vilkt ar lineālu šādas diagonālas un rasēt un mēģināt atrast tās proporcijas. Tā, diemžēl, netiek darīts, un arī tajā pašā pieminētajā izcilajā programmā InDesign nav tātad tādas iespējas šādā veidā konstruēt ar tādiem ģeometriskiem paņēmieniem. Tur mēs vairāk sakojam matemātiskiem nu, attiecībām, principiem un tā tālāk. Tā, tas mums tātad to jau mēs zinām, top margin, outer margin, inner un bottom margin, bet turpinot tātad domu par matemātiskiem parametriem, tātad mēs nelietojam šādas, tur nevelkam diagonālus un skatāmies, kas tad tur iznāk, un tad mums tiešām būs kaut kādi ļoti tādi nenoapaļoti skaitļi. Mēs pēc savām izjūtām izvēlamies tātad pēc kaut kādām proporciju, pēc varbūt arī kaut kādām zināšanām, pēc kaut kādām citām lietām, izvēlamies, teiksim, augšējo kuši, tātad šī gadījumā pusotras centimetrs, 2 centimetri, 3 centimetri un šeit ir centimetrs. Ja? Tātad mēs izvēlamies to matemātiskā veidā, nevis ģeometriskā. Ja? Tātad tur būtu savādāk būtu 1,59 vai 2,17 un tā tālāk. Ja? Tātad tā mēs nerīkojamies. Ja? Bet vienalga tātad šīs te vēsturiskos kanons ir vērts zināt, jo šeit arī tātad šī te kur mums ir 1, 1,5, 2 un 3, ja, ir uzkonstruēts nu, tāds vēsturiskais šo te marginu platums, un šeit mums tātad ir visšaurākā muguriņa, galviņa mums tātad ir nākamais platums, ārējā mala, un apakšējā mala ir visplatākā. Un tas ir tāds klasiskais, ja, tātad sākot jau no grāmatu iespiešanas laikiem, šās te kanons, kā tiek veidoti margini. Kā tiek veidoti mūsdienās, tātad mēs apskatīsim, jā, šeit vēl tātad, lūk, ir grāmata, kas arī tādās proporcijās marginu ir iespiesti.
Nu, te ir piemērs tādiem marģiniem, kas ir gandrīz vienādi, tikai apakšējais ir lielāks. Ja, tā tad ir vienāds, tur mums ir ar galviņu grūti saprast, varētu būt, ka arī ir lielāks, ja, un arī šeit ir lielāks. Nu, faktiski tas princips arī aptuveni ir tāds, kādu es jums iesaku lietot. Tātad sānu marģini varētu būt vienādi vai un vienādi un mazāk, savukārt augšējais un apakšējais lielāki. Un varētu vēl būt tātad arī dalīts tātad ārējais, iekšējais vienādi, pēc tam ir augšējais un apakšējais visplatākais. Nu tāds arī, kā jau es minēju, tas arī ir pēc jūsu proporciju sajūtām, ja, bet nu, es vismaz aptuveni šādas parasti proporcijas lietoju. Te gan ir viena tehniska lieta, kas ir jāatcerās, un šeit mēs redzam šī zīmējumā, mēs redzam grāmatu, šeit tā tad ir grāmata, mēs skatāmies lielā palielinājumā, šeit ir grāmatas muguriņa, ja, un šeit ir salīmēts vai sašūts kopā, un šeit ir kaut kāda daļa, kura tīri tehniski, tātad mēs nevaram atvērt, ja savādāk mēs to grāmatu saplēsīsim. Un tāpēc, ja tā tad ir jāņem vērā, pat ja mēs gribam šo te optiski ārējo un iekšējo to imagine vienādu, ja mums ir jāpiepluso šis te, kas tātad ir mums jāuzzina pie tehniskiem redaktoriem, un tā jau ir tāda tehniska lieta, bet nu tas jāņem vērā, savādāk mēs uztaisīsim tādu tievu iekšējo, un viņu vēl šeit aizlīmēs ciet, mēs netiksim klāt un neredzēsim, ja tātad šeit arī parādīts, ja, kad lūk ir, mēs esam izvēlējušies vienāds, ja, bet mums vēl jāpiepluso šī te tehniskā daļa, kas ir ielīmēta iekšā. Bet tas tātad attiecās uz grāmatām, ja, uz žurnāliem tātad tas neattiecās, jo žurnāli pat, nu, viņi netiek šūti, viņi tiek līmēti, un tur tātad, nu, tā daļiņa, ja viņa tur ir, tad viņa ir ļoti minimāla. Tātad par kolonām, tātad dalījums, ja mums ir viena kolona, nu tas varētu būt tātad grāmatai, tātad žurnālam tas mums nederēs, lūk. Ja tas mums būtu A4 lapa, nu tad tas teksts ir neizlasāms, viņš ir grūti, tātad tāds žurnāliem noteikti nederēs, ja. Mēs varam darīt tātad šādu te, kad mums ir viena kolona, bet mums ir tātad šīs te platais medžins, kur tātad mēs izvietojam kaut kādu attēlus, kaut kādu papildinošu tekstu. Dalījums divās kolonās. Nu, kā jau es teicu, tātad tas būtu viens no tādiem ieteicamākiem variantiem, ja, bet mēs varam arī šādu modificēt, ka mums ir divas kolonas, bet ārējo malu mēs paplatinām un atstājam tukšu, tikai ik pa brīdim ieliekam kaut kādu informāciju iekšā. Dalījums trijās kolonās. Ja, tātad trīs kolonas, un arī tātad varbūt divas kolonas šeit šinī gadījumā lūk ir apvienotas. Ja, kā es teicu, ja varam dažādies bloķēt. Kaut kādā citā lapas pusē viņi saka, būs atsevišķi. Ja, šeit, teiksim, tas nav nekāda pretruna, ka vienā lapas pusē mēs divas kolonas apvienojam. Pie tā paša moduļu tīkla mēs, teiksim, šīs tad divas kolonas veidojam arī atsevišķi. Nu, šeit ir tātad atsevišķi trijās kolonās, trīs kolonas plus vēl vien šī te, bet šeit jau mēs sākam riskēt, nu, ka tās kolonas paliek ļoti šauras. To esam uzmanīgi. Nu, četras kolonas varētu būt avīzē, ja, kas ir lielāka formāta, bet katrā ziņā ne žurnālā. Ja, tātad, nu, tas tomēr ir stipri pa šauri, ja mēs sadalām šādās te četrās kolonās. Ja? Mēs varam dalīt četrās kolonās un tad, kad mēs viņus šeit apvienojam un atstājam vienu kolonu, kurā mēs kaut kādas īsas tekstus, es atvienoju tātad piecas kolonas, ja? Tātad šeit ir četras, kur mēs esam apvienojuši, un piektā kolona, kur ir kaut kādi īsi teksti, ja? Tātad tādas varētu būt. Ja? Un šeit mums tātad ir arī tātad piecas kolonas, ja?
Bet tad priekš nu tā piecu kolonu platumu mēs tikai kaut kādiem īsiem tekstiem atstājam un attēliem, ja, bet savādāk tā tad visu pamattekstu mēs šādās kolonās nedrīkstam sadalīt. Nu, šeit arī tā tad ir sešas kolonas, bet tikai tāpēc, lai mēs varētu modificēt, ja, tā tad apvienojam trīs kolonas, apvienojam divas un atkal tā tad super maziem tekstiem, tā tad to vienu sastdaļu mēs varam izmantot. Nu, arī tāda variācija, ja, tā tad lai saprastu vēlreiz, ja, tā tad varam būt dalīt 4, 5 un 6, bet neizmantojam tik šauras kolonas, ja, tas teksts nebūs lasāms. Ja, tad tas, kas normālais teksts, tad, ja mēs A4 lapu sadalām, tas ir 2 vai 3 kolonas. Ja. Bet nu, šādi mēs varam nedaudz padarīt interesantāk, apvienojot kaut kur vienā vietā vairākas kolonas kopā. Tad tādos gadījumos mēs varam šādu lietot. Nu, te arī tā, tad mums ir diezgan daudz tās kolonas, ja, bet faktiski tikai vienā mēs to šauro kolonu izmantojam. Tā. Nu, ja te ir tā, tad tāds abstrakts, ja, kā mēs izvietojam dažādus objektus šajā te žurnāla tā tad grid sistēmā. Un nobeidzot tā tad atkal, ja ne gluži citāts, ja, tad arī tāds ieteikums, kad, protams, moduļtīkla struktūra ir labi, bet mēs to varam pārkāpt, lai kaut ko akcentētu. Viss pārējais ir ļoti korekti un pareizi, un mēs jūtam, ka tur ir struktūra un pamats apakšā, bet mēs kaut ko uzrakstam tur pa diagonāli ar kaut kādu citu akcentētu krāsu un tādā veidā to pārkāpjam.